Cik mums laiks ir? Man laiks 29 minūtes. Šodien skatījāmies filmu Duplicity, Cliff Owens un Julie Roberts. Nebija tāda redzējis, 2009. Gads ir atrodam Netflixā. Inčī filmu, bet ne par to es tās. Tās bija par to, ka es redzēju, tur bija moments, ko viņi bija filmējuši kaut kur Itālijā. Nu, rakstīts, ka Roma vai Roma, nezinu, neesmu bijis Romā. Pilnīgi redzot tos cilvēku daudzumus, kafejnītes, ieliņas, to krāsu, to saules gaismu un restorāns un kafejnītes. Un pilnīgi zin kaut kas iekšā tāds, pilnīgi pietika ar tik mazu to vizuālo materiālu, lai tev pilnīgi kaut kas tā kā iekšā. Es šodien par godu nekur neceļošanai atvēru tuālu, kas ir ļoti populārs Itālijā. Viņš ir tā kā viņa vietējais tuborgs, viņš ir tāds pēc garšas, viņš ir tas pats zaļais aliņš, ko visi ļoti labi zin. Es viņu vienkārši jau Nastro Azzurro, Itāļa aliņš. Es atvainojos, bet gribu padzērtēt. Un mēs esam atbraukuši tādu vietu, kas ir, nu es negribētu teikt, pilnīgā dirsā, tas tā rupjāk ir, bet pilnīgā pakaļā mēs esam atbraukuši. Var pagriezties uz otru pusi, lūk, kā izskatās. Mēs esam tik mazā ciematā, ka mūsu mašīna stāv, teiksim, tur ir mūsu māja. Mašīnas šeit stāv uz ceļa, jo nav vienkārši vietas citādāk. Tur tālāk nekā nav, tur ir pits, tur ir šeit ceļš beidzās šeit. O, jā, ļoti forši, tikai, protams, ka Itālijas karstumā viņi gašo 10 reizes labāk. Sežot Latvijā ārā plus 4 līdz lietas pus ziemeļvējs, viņš garšo netik labi. Vispār man pie kājas stāv vesela kaste ar dāvanu. Alis man apsveica vārddienā, un manas dāvanas ir visas garšīgas un izdzerāmas. Tā kā tam būtu jābūt. Jo, tā teikt, vīrietis vispār jau nopirks pats savu. Kāpēc ir šis video? Jo man ir sajūta, ka es esmu kaut kur iebremzējies. Es neesmu, neesmu uzfilmējis neko. Neesmu jūs izklaidējis, neesmu ar jums parunājies. Noteikti, ka tuvākās nedēļas laikā uztaisīsim arī slepenā klubiņu tiešsaites sanāksmi. Senniec nav redzēts būs kaut kāds viens vakars brīvs un varēs to izdarīt, tā kā sekojot informācijai mūsu vecā grupā vai YouTube community sadaļā. Visu informāciju paziņošu līdz, ko atsāksies darbdienas. Kāpēc neko neesmu uzfilmējis? Bija moments, kad man bija jāuzfilmē, jāpastāsta kaut kāds random ikdienas lietiņas un aizgājām ar Hannu staigāties un man vajadzēja paņemt līdzi švami, uztaisīt tai mazai kameriņai to vējgrāpstu, lai nebūtu vējš, un tieši to tajā vloga ietveros uzfilmēt, kā ir bez, un pielikt to švamīti, pietīt, tas izskatās vienkārši neglīti, bet nu, vismaz skaņa būs labāk, jo viss iepriekš reiz, kā atceraties, kā es kaut kur gāju ārā filmēt, un vējš visu laiku tagad ir, tad vienkārši nevar neko rakstīt, jo skan briesmīgi. Tieši kā filmēt, tā sāka vējš būs, nu. Mēs aizgājām, mēs paņēmu kameru, es paņēmu bērnus, paņēmu ratus, mēs aizgājām līdz mežam, un tikai tad mežā es atceros, ka es neesmu paņēmis līdz švamīti. Un tā kā pūtu vējš, tad, nu, mēs neko neierakstījām. Tā kā tas video pārceļās, kad kaut vārā būs bišķi vairāk par plus 3 grādiem. Jo tas jāizmēģina, es arī parādīt pāris ekipējumu fīčus. Atvainojot, kas liek roku no tajā priekšā, es nezinu. Es nervozēju, man tā šķiet, jo bieži nav taisīt, tagad atkal tik ilgu laiku nav taisīt video, jo mēs neesam nekur bijuši, bija paredzēts braukt uz Rīgu, tādā kā ekspedīcijā, pastaigā, paskatīties, ko var pasūtīt Rīgā, ēdienus, mums ir apnicis mājās gatavot, mums ir apnicis ēdienus, kas pieejams tuvākajās pilsētās, tāpēc bija doma braukt, palikt kaut kur. Un pa nakti tikai tāpēc, lai nomainītu apstākļus, jo
iet ciet šīberis pa lielam, man liekas, ka visiem, visur, visā pasaulē, un vairs nevar īsti izdomāt, kā sevi izklaidēt, kā izmainīt ierasto vidi, kā izmainīt ikdienu, jo, jā, nu, paliek jau, jau ļoti pamanām, paliek grūti. Gads ir pagājis, jā, gads, bet, nu, labi, mēs vēl paspējām pagājuši, kad kaut kur aizbraukt. Tik un tā paspējām izventilēt smadzenes, un tik ilgi mēs neesam. Un viena no lietām, kāpēc mēs netikām būt, jo viens cilvēks vienkārši man brīvdienas sākumā tā iznesa smadzenes, ka es tikai šodien, kas ir trešā brīvdiena, sāku attiet no tā. Un jā, jauna neredzēta vienkārši pieredze darbā ar klientiem. Bet mēs tā arī neaizbraucam tā tad nekur. Un otra lieta ir, ka cilvēki tagad ļoti ir, kā lai to saka, sarosījušies un bliež visur. Un visur iet pastaigās un redzot no bildēm un socitīka aktivitāte. Man liekas, ka graustos, jā, graustu baznīcās un graustu muižās jau jāliek ir tie sanitizeri pieejas, jo tur, man liekas, tāds ir tas, gribēs teikt, trafiks, tāda cilvēka satiks un plūsmi ir, ka es neko citu sastīklos īsti neredzu no tiem cilvēkiem, kam es sekoju, kas, nu, aktīvā sabiedrības daļa. Un tad es laikam esmu kaut kā tik ļoti uz to visu atskatījies, ka man pat vairs pašam ir zudus vēlme braukt un skatīties. Nu, es nezinu, varbūt tas tikai manā galvā ir. Varbūt tie laikapstāki arī nav nekad bijuši tagad tik labi. Pēdējās divas dienas, kad solīja, ka būs super labs laiks, beigās bija tā, ka no rīta tev spīd saule, bet ir šausmīgi augsts. Nu, kāds šausmīgi, tur kaut kad plus 5 ārā, plus 6, plus 7. Un tad, kad paliek, jāpaliek dienai siltākiem foršākiem, vienkārši apmācās sāk pūst vēšu un atkal ir ārā tik... Mēs gājām, bet nu, nav absolūti forši, ka tev visu laiku pūš sejā. Un bebim arī nav nekāds kaifs, ka mēs viņu tur sasadzam segās, aizklājam visu cietu, taču pilnumā brauc tādā tumšā limuzīnā un neko neredz. Tā kā ir cerības, ka mainīsies laikapstākļi, kaut gan tuvākā laikā nesoli. Kas vēl bija sliktajās ziņās? Sliktajās ziņās bija, ka uz šo brīdi Latvija laikam pateica, ka tiem, kuri ir pat iebraukt un palikt, nē, iebraukt un nepalikt karantīnā, ja tu aizbrauc uz ārzemēm un atgriezies, var tikai tie, kuri ir izslimojuši Covid. Un tie, kuri ir potēti, tiem tāpat atgriežoties Latvijā, ir jāsēž karantīnā. Kaut ko vēl stūbāks neesmu dzirdējis, un tad viņi pateica, ka iemesls tam, ka ir pārāk maz sapotēti. Jo A, noteikti, ka pie tā ir vainīgi cilvēki, un B, kāda starpība, lai arī tie pāris procenti, kas ir sapotēti, kāpēc viņiem būtu jāsēž karantīnā, ja viņi ir sapotēti. Labi, tas ir kārtējais kaut kāds valdības brīnums. Bet, nu, jā. Ne tāpēc nebrauc, jo šobrīd vēl joprojām, man liekas, ir nav necik nekas labi. Nē, es gāju ziņās, neskato ziņas, patiešām izvairos, cik vienmēr. Es gan negribēju parunāt par Covid, baigais rambles aizgāju. Ko es gribu parādīt? Pamainam tēmu, es gribu parādīt, kas labs ir kastītē. Tā, man liekas, vispār varētu būt atsevišķis laika, atsevišķis tas tur. Tēmturs atsevišķi video kategorijā, kas ir kastītē? Es lai gribas teikt, kas kastītē? Šis arī vispār nāk no tās kastītes. Tā kā mums kaut kā jāizklēdē sevi ir. Jerebuni. Pēc krāsas izstās jau pēc sūda. 4,8 grādi un virsū rakstīt tādiem burtiem, kurus es nevaru izlasīt. Вреднодле алкоголь продукции вредно для здоровья человека. А kur tu virsū rakstīts, no kurienes tas ir? Importētais Sia Foodex Lietuva? Nē, nevar būt. Nē, nav Lietuva. Armēnija, jopčik Armēnija. Jau pagamās Armēņu, neesmu nekad dzēris. Nu Dačes Boronje. Šo jau došanu, ka daudz zina, ļoti
labi garšojošs aliņš, es viņas dzēris tikai mēs kaut ko pilnīgi citu ne šo, es nezinu, ja viņiem tikai viena bija Flemish Art of Brewing, viņiem bija tikai viens aliņš, kas viņiem bija. Viņš mums bija tāds kārtīgs skābulīts, šis gan šim nekas nav virsū rakstīts, vispār nula informācijas. Bet 6,2. Flemish Art of Brewing. Flemish, kas bija Flemish? Beļģi, ne? Beļģi bija, ja? Flemish. Cik sen neredzēts alus, Maldumuns dzelme. Atceraties, taisīju šim te aliņam video par to, kā viņu filmē zem ūdens. Es pamēģināju test drive dīķī, man nepatika, jo tur pārāk daudz ir visādi peldoša draziņa maza. Sūnas un smilgas, un tāpēc video izskatās tās netīrs, nu nav garšīgi. Un tad es mēģināšu emitēt zemūdens dzīvi, te patās pļavā, te patās paņemot visparastāko akvāriju, izmantojot GoPro 7 ar 120 kadriem sekundē, uztaisīt nelielu, tāpat nebūs kā fočena, bet nu, mēs varam izvilkt, kuru kadru vajag ārā. Tas būs kā slow-mo video. Bet nu labi, vēl pāris pēdējos kadrus un tad bum, bliežam iekšā, kas tur sanāc. Ja tur vispār būs sanāc. Ok, skatās. Mums kā Maldakonī tagad iznākuši ir korķīši. Mēs kā iepriekš viņam nebija korķīši. Bišķiņ nosnāt tavas tēmas. Ļoti daudz, jūšiņ, ka pamanījāt, iznāca nu pat viens SUSVPL. Nezinu, man šausmīgi patīk viņas taisīt. Tas ir kaut kas foršs. Īsi klipiņi par muļķīgām lietām, un malas stāv tik dumjas lietas, man izrādās vienkārši trūkst. Man trūkst tās lietas, ar ko jāparāda, kas tāds ir. Tas ir kaut kas tik stulps, tas ir vienkārši super stulps. Un man pie tam ir vēl kaut kādi vairāki, vēl ar alu saistīti, vai drīzāk alus iepakojumi, visādas dumības. Nu, bet man tas liekas nenormāli forši, man tas liekas smieklīgi. Man patīk viņas taisīt, jo tehnoloģijas apskats ir taisīt šausmīgi grūti. Atcerieties, es teicu, ka slepenajam klubiņam pienāksies viss tas stabs, kas būs uz apskatiem. Mums bija ar to cilvēki jau viss tā kā sarunāts, nu ar kompāniju kādu cilvēku. Un tur noteikumi principā ir tādi, vai nu tev dod stafu, nu dod tev mantas, dod tev tehniku, tu par viņu stāsti, un tad tā tehnika paliek tev. Vai arī viņi ir jādod atpakaļ, gadījumā, kad tev viņi atdod uz palikšanu, tev video jāuztais noteikti ir. Ja tev iedodas testu, tad tas tā kā, nu, grib tais, grib netais. Un trīs reizes par to runājam, jā, taisam, un tā arī tas cilvēks pazudu, un man ir apnicis jautāt, jo nevajag. Man vispār ir daudz, kas ir ļoti apnicis. Es vēl brīnos, ka man ir vēl iekšā kaut ko darīt. Un ne tādā ziņā, kā kaut ko privāto, bet taisīt. Censies sārunāt ar kādu, kaut ko uztaisam šo, uztaisam to vai te, vai to. Tas ir briesmīgi nogurdinošs pasākums, kur iznākums ir. Principā, tavs sasniegums, ja tu kaut ko uztaisi, ir sasniegums, ka tu dabūji līdz tam momentam, ka tu vari uztaisīt. Tas, ko tu uztaisi, pa lielam ir pie vienas vietas, tāpēc, ka pats prikals, ka tu tika līdz tam, nozīmē, ka tu esi kaut kas, ar ko cilvēki, nu, tāpēc, cilvēki neņems tevi. Vai tu labi zīmē, vai tu labi taisi video, vai tev ir kreatīvas idejas, vēl kaut kas. Tas pilnīgi nevienam neinteresē. Interesē tas skaitlīdz, cik tev ir subscriber YouTube'ā un cik tev ir sekota Instagram'ā. Nav svarīgi, vai tu pēc tam taisi kaut ko vai netaisi. Un no zīmo puses pēc tam viņš sūdzās, ka viņiem tur nav, nenāk nekas atpakaļ vēl kaut kas, jo vienkārši iedodam tam, kuram vairāk sekotāju un ceram, ka viņš uztaisīs kaut ko un cilvēks, nu, ko,
nofočē ieliek storiju un tas ir viss. Ja es piedāju, cilvēks saka, tā, uztaisīsim tur kaut kādu video kopā, vēl kaut ko. Un... Nē, vienam tas nav vajadzīgs. Vienam tas neinteresē, kāpēc gan, lai mēs darītu kaut ko forši savu zīmolu vārdā. Nedarīsim. Tāpēc šo tēmu es domāju, ka es slēdzu, man ir apnicis paņi runāt, man ir apnicis uzrunāt zīmolus. Nevajag. Ja nevajag, tad nevajag un visi paliksim draugi. Tā, kas mums vēl ir kastītē? Vatou tripel. Tripel pipel, vai ne, kā saka. Un skaties, viņam ir 7,5 izplatītājs. Kas mums ir? Ražots Beļģijā, baltā būra, 7,5 apgrieziena. Man vispār ļoti agrāk garšoja Beļģu tripel. Visi Beļģu triskārši eliņi bija viens no maniem mīļākiem dzērieniem, tāpēc, ka viņi bija stipri, viņiem bija foršs gāzējums, un viņiem garša bija pietiekami bagāta. Kvadrupuls jau ir crazy, dabuls parasti pārāk sauc, un blondais ir, nu, blondais ir blondais. Kas mums vēl ir? Skaties, Nurmes pirmais braucējs no Nurmes. Triangulums, ko tas nozīmē pirmais braucējs, lai šis, man liekas, bija pirmais āliņš, ko viņi uzbrūvēja, šis bija pirmais āliņš, ko es paprasīju alus darītāvai, kad bīva lēda dzeru gatavoja. Tad bija pirmais āliņš, ka Mareks man atveda vienu pudelīti. Tu man bija tik, tā vienu pudelīti jānēsā. Brauc speciāli fočēt ziemā pie Ako, pie Daugavas, tā uz stabiņu, pret gaismiņu, tā lai būtu smuki. Etiķeti varbūt bija cita. Braucam tālāk. Šis laikam atkal ir no tās pašas valsts, pasties kāds dizains. Kotaik? Kotaik. Alkohols 4,5. Armēnija. Sia Fudex. Viņiem laikam ir šausmīgi karsts, jo tie aliņi visi izskatās pēc tiem zaļajiem draugiem. Mazgrādīgi. Vispār mēs nesen runājām par to, ka ja situācija ir tāda, ka nekas īpaši nemainās pasaulē, un mēs joprojām nekādā veidā nevaram ceļot, bet sākumā to stāstīs. Man ir vairāk pārņem vēlme noriskēt. Un kaut vai uz kaut kādu laiku, es esmu pareiķinājis, cik tas izmaksā finansēs, braukt kaut kur un darīt un dzīvot, vismaz uz vasaras periodu noteikti. Jo es nezinu, es saku, tas mentālais stāvoklis, un tas nav tā kā lai pasakam. Es negribu abstrahēties, ka aizmukšana vai, nu tā nav aizmukšana, bet nu, ka braukšana projām ir vienīgais veids, kā kaut ko, nezinu. Principā, vienkārši šāda situācija nekad nav bijusi, kāda ir tagad. Un nav bijis precedents, jā, un tāpēc nav zināms analītiski pareizākā izeja no šīs situācijas, kā saglabāt visus mentāli veselīgus, jo es zinu, ka es noteikti neesmu, pēc tā, kā es te nesen uzvedos. Nav recepts vienkārši. Un tad ir opcija nebaidīties un mēģināt vienkārši to receptu sameklēt. Jo bija tāds ģeniāls teiciens, ja tu žēlojies un neko nemaini, pats aizmirst. Tu principā ideja tāda, ja tev kaut kas nepatīk, maini un viss. Tā kā man ļoti neiedvesmo šī laikapstākļa, kur mēs gaidām, jo cik ilgi, kad tu skaties, ka valstīs uz līņu ir plus 25, plus 26. Un atceroties, ka pirms cik tur gadiem bijām, kad bijām Parīzē februārī, bija 12. februārs, man šķiet, vai 5. Nu, nav svarīgi. Pats februārs sākums bija, ka pie mums vēl dziļā ziema. Viņiem jau bija vaļā kafejnīcas, ārā cilvēku vakaros sēdēja, čiloja, dzēra vīnu, un visur bija saslēgts siltās lampas un bija suprīgi. Mēs gājām staigāt, man arī likās, jā, nav ņemai mēsits, bet ārā var mierīgi pasēdēt. Nu, tagad skatās, tu pie mums atvērsies. Kafejnīca terases 7. maijā,
gribu redzēt, vai kāds varēs ārā pasēdēt bez tāda milzīga sildītāja, kurš vienkārši to pūš virsū tur 200 grādu siltumu. Mūsu kultūrā pietrūkst, ka cilvēki pēc darba dodās uz krodziņiem un no tur 7 līdz pusnaktī sēž, čalo, dzer un diskutē. Mēs tā nedarām. Ja mēs dzeram, mēs to darām piekdienā un līdz kādiem 5 rītā. Un tad līdz grīdai. Un līdz grīdai, un kas ir totāli garām. Nevis tā kā viņi katru vakaru iet, satiekās, gadu, tā piedrūst, ka mums būtu tāda pati kultūra. Ejam līdz tādā, līdz atvērās. Un tagad ir pats, kā ir latviski, peak hour. Sastrēgums stunda, visas mazās kafejnes ir piebāstas pilnas ar cilvēkiem. Tu īturēs redzēt. Šeit pa kreisi no manis ir pilns, otrā pusā iela ir pilns, visur viss čalo. Tas nekas, ka ir kā februāris un ziema, un mūsu skaitītos, ka sezona ir beigusies. Arī ko redzēt, ka cilvēki visi sēž ārā, nevis tur kaut kur iekšā paslēpušais siltumā, bet pilns ir, pilnīgi neticās. Mūsgriez ir nobrauc motociklis un velosipēdis. Viss ir pilns, visur čalo cilvēki. Cik reizes tas atkārtot, es nezinu. Bet šo, arbrauc, tas, kur mēs ēdām burgers, nu, mums bija doma iet turien, bet tur arī viss ir pilns, tā kā katra mazāka maliņa. Tā kā francužiem ļoti patīk pīpēt, tad viņi izvēlas labāk sēdēt ārā. Pilns! Galvenais, kad kamerā man tā cepa riskās tādam idiotam. Šādi, vispār labā. Tātad ir 8. februārs. Un mēs sēžam ārā. Rekuris, mums ir siltās lampas, tevi silda. Ārā ir kaut kādi pa lielam plus 10. Baigšu siltu. Jūtīgi, tas, ka vakaros paliek siltāks. Jā, vakaros paliek siltāks pilsētā. Neskapēc. Jā, jūtīgi. Un tas nav alkohols. Tas nav mums tā, nav. Mums ir pretēji, kā vakars paliek augsts. Te no rīta ir viņš tāds dzestrāks. Vakaros visu laiku paliek tā, ka sils, ko var jākūt. Jā, rekord man ir viens krekliņš un vēja. Un cilvēki sēž pie tādiem maziem galdiņiem. Lieto dzēriens, lieto citas vielas, kas kūp. Un šeit ir tāds krustojums, kur ir 5 ceļi. Un uz katra krustojuma galiņa ir bārs. Tad, principā, 4-5 bāri šajā vienā krustojumā. Un viss ir pilni. Visi ir pilni. Mēs šo vietu atradām. Vakardien. Ceļas kājās un vēl ķekas mēs uzreiz vikvāt. Vakardien mēs, ka lietas šeit nācām, mēs gribējām apsēsties un nevarējām atrast. Ja mēs lietas līst, tu sēdi zem vienu širmīšu un ir pilns. Tā, kas mums vēl ir kastītē? Kastītē var ļoti daudz, kas es iziešu šāds priekš. Es pat nezinu, vai vispār interesē, tas man interesē. Šo es kaut kad rādījies. Es tā arī nezinu, kā īsti tas jāizrunā. Kūriš? Kūriš? Varu kā kūriš? Vai kūriš? Kurā valodā tas ir? Tas ir latviešu crisp pale ales, sijā peldu brūzi, Daugavpils iela 58 Rīga. Kūriš? Tā kā pīpēt? Kūriš? Tik kūriš? Sigaretki iest? Nevar īsti saprast. Kas mums tālāk ir? Tālāk mums ir. Vecs labi zinās Latrape. Dubultais, dubels 7 grādīgais. Visi šie te daudzgrādīgie ir ļoti garšīgi, es nezinu. Kaut kā laikam mēs ejot priekšā un patīk, ka pirmo, kvāks. Pirmo dienu saliņu to var iedzert tādu foršu stīpu. Ne, nu, karstā vasarā jāņos absolūti nekādā gadījumā. Būs gulējis pie siena kaut kāds pats pirmais. Kvākam ir visforšākais, tie, kas nezinu. 8,4 grādi šim ir, jau nebija 9 oriģināli. Viņam ir, reku var redzēt, šī te rociņa, kas tur glāzi. Viņiem oriģināli tāds glāzes. Man pat bija tāda glāze, bet es viņu atdevu projām, jo viņi sagaidīja to reto reizi, kad mājās ir kvaks. Tā glāze aizņem tikai vietu. Viņi ir tāds roka, tur ir tāds statījus. Forma unikāla. Man ļoti patīk, ka kaut kas... Es neesmu lasījis vēsturi, kāpēc tā, bet jākrūt. Šofīte. Lās šofīte. Arī 8 grādīgais beļģi brīnumiņš. Ar rūķīšiem ir rūķīšu alas. Tā kā mums ir rūķīšu tēti, tad beļģiem ir rūķīšu alas. Man tā šķiet, ka tas bija beļģi. Man skat, ka tas bija beļģi.
Ļoti daudz agrāk nācās dēļ sastīkliem studēt visu tās alas darītājus, kas un ko. Oh, Timermans Faro. Alis vienlaikuši nezinu, ka Faro ir viens no tiem alas veidiem, kurš ir visdzeramākais no lambikiem, bet tā pa lielam man neviens no lambikiem neesmu fans. Absolūti nekādā veidā. Es varu kādreiz tīri aiz interesi pēc, bet pats es laikam vairs lambikos nekristu. Garīgi kaut kādā gribas beļģa tripeli arī vairs negribētu, man liekas pārāk salts. Kaut garšu evolūcija. Jā, garša evolūcija. Kaut kas no kūrišā? 7 grādi DDH Indijā pēlēs, tātad double dry hopped Indijā pēlēs, jeb dubultās sausās apiņošanas Indijas gaišais ales. Ko nozīmē sausā apiņošana? Tas nozīmē, ka parasti apiņas gāž iekšā, tad, kad viņu tā kvārā. Un dry hop nozīmē, ka tu viņus iemet, tad, kad alas jau ir fermenterī, tu viņu iemet klāt, viņš dod ļoti daudz papildus aromātu alumu. Šis ir vispār bazārs, par ko varētu parunāt, kas ir Brewdog Punk IPA, un te ir tāds uzraksts rekur virsū The Beer That Started It All. Šobrīd tā ir multimiljona, ja ne miljārda kompānija. Nav svarīgi. Principā jauni Džeki uztaisīja alus darītavu un sāka eksperimentēt. Es viņu alu dzēru. To punkā IPA es dzēru šausmīgi sen. Tad, kad es viņu varēju atrast, un es viņu dabūju kaut kādā alkohola bāzē, Cash and Carry'ā. Cash and Carry's, kas atradās Piedrujas ielā, mēs, ka viņš tur vairs nav, tur kaut kāds cits sūts ievācies, kas pilnīgi neadekvāts. Un toreiz tas visa tā IPA kustība vēl bija tādā mazuļa stāvoklī, un šis bija vienīgais, principā, tāds ārzemnieks, ko varēja dabūt. Tas ir tā, kā es to atceros. Un es nebiju, I was not that impressed with it. Un stavs ir tāds, ka ārzemēs atkarībā no valsts ir tas, cik ļoti viņam attīstīts ir amatāls, nu, kraftāls, amatāls. Un, ja jūs esat dzēruši fulleri, man liekas, IPA vēl kaut kāds, viņi ir vienkārši pliekani un rūgti. Viņi ir pilnīgi savādāk nekā mūsu, varbūt mūsdienas izpratnē, ka tas ķermenis tur ir tik milzīgs, ka tur ir tur auzu iesali un vēl kaut kas, un viņš ir salkans, bet tajā pašā stākā super rūgts. Viņi bija agrāk pliekani kā tuborgi, bet ar daudz apiņiem, un tā garša bija. Man nepatika, man agrāk riebās IPA. Man Alis turpina jau cik jau kuro 10. Gadu dāvināt nepiedzināt ar aliņiem, un toreiz man nepatika. Man tie ali likās briesmīgi, sevišķi kaut kāds Mikelers bija, man liekas. Tam bija vispār kaut kas briesmīgi negaršīgs. Vispār varētu attaisīt šo fiksu interesi pēc pagaršot, vai manas domas ir mainījušās visu šo gadu laikā, jo es šo alu tā arī neesmu pircis. Vienīgi tas, ka viņš šobrīd ir silts. Nu jā, viņš noteikti atšķirās no. Viņš ir super viegls, lai gan 5,4 grādi, garšā viņš ir super viegls. Ļoti aromātisks, rūgts, bet viņš nav. Es nezinu, vai tas ir tikai latviešiem. Es neesmu baigi tagad ķēries klāt pie kraft scēnas, jo man šķiet tas visi tik šausmīgi pārsātina tos aliņus ar tām garšām, ar visu iespējamo, ko viņam var piepičkāt klāt. Ir cilvēkiem, kam tas patīk, manā skatījumā, man tas ir, kā lai pasaka, jūs pārāk maz atšķiraties viens no otra, un tas man nerada nekādu interesi jūs pētīt tālāk vai meklēt kaut ko, jo, ja tu paņemsi IPA A vai double IPA B vai tur C, viņi visi pa lielam garšos the same. Tāpēc, ka viņiem būs tik šausmīgi pārbagāta garša, ka grūti būs atrast kaut kādu garšas niansi, kā viņi varētu savā starpā atšķirties vai konkurēt. Viņi visi būs garšīgi, viņi visi būs vienādi. Viņiem nav. Ja tu paņemsi kvaku, tu mēram plus mīnus, tu zini, kā kvaks garšo. Plus mīnus, ja tas būs, es nezinu, kas mums te vēl kaut kas tāds ir. To es nezinu, to es nezinu.
Vai tu dačesu paņēmis? Labi, tie ir dažādi stīli, nē, tos nevar salīdzināt, Bet varbūt es runāju bullshit, bet manā skatījumā tas viņiem ir pārāk, viņi pārāk visi vienādi palikuši, tāpēc ir tā kā vairs nav interesanti. Jā, garšīgs, bet es saku, viņam nav... Viņam tas sevi, ka viņam ir rūgtums, bet viņam nav ķermeņa. Varbūt es tikai mūtu, varbūt es neko nesapotu no tājas. Bet runa bija par to, ka čaļi sāka taisīt alu. Un viņiem, tā kā viņi izmainīja to klasisko recepti un sāka taisīt bišķiņš savādāk, tāpēc viņi nosauca viņu par Punk IPA, nu tāpēc, ka viņi dara citādi. Un viņam bija milzīga panākuma tajā. Viņam pēc tam sekoja daudzi Five Iron Man Pony vai kā tur. Es pagaršoju visus viņus un es nebiju īsti baigi. Man nelikās nekas, bet tā kā ārzemēs kraft kultūra mēdz būt zemākā līmenī un tajā laikā vispār viņš nebija. Tad tas bija milzīga bomba. Nu, tad, kad viens tā nebija taisījis, tad visiem tas likās super kruta. Un Džekiem ir vienkārši kulta sekotāji. Un viņi taisa episkākās lietas. Cik es atceros, viņiem bija tādas visādas kampaņas, ka vienkārši žoklas līdz grīdai. Es pat neatceros, kā tur bija. Viņiem liekas, vai tik viņiem nebija tas, ka atnesti pa savu aliņu uz bāru un mēs tev iedosim savējo vietā ieliesim. Tā kā nopērts, nezinu, lētāko pilzenieku aizē, viņi tev ielies normāli IPA, jo viņi ir par labu kustību par labu alu. Kuplas fórums. Kas mums te ir? Toasted Porters no Einstoka. Visi šie aliņi nāk vispār no viena veikala, un Alice teica, ka baigi bēdīgi palicis, ka vispār nekādas izvēles nav, ka palikuši ir tikai un vienīgi latviešu alu. Pudeles tik netīrs. Ai, aizmirst, kas bija šis, ir dzerts, nothing special pilnībā. Kas mums vēl ir? Guinness West Indies Porter, šis mēs bija labs. Vispār viss, kas nāk no Guinness, viņi ir labs, īpaši eksportnieks, super garšīgs. Drafts man netik ļoti, bet tas eksports man ļoti patīk. V1 no Adržiem, Hops Dropper, ļoti patīk etiķets ideja ar šo te maliņu. Bet mēs arī kaut ko taisīju, un mēs vairs nekas jauns un interesants viņiem nav iznācis. IPA 6,5 grādi, man pietrūst galda uz vietas, un pēdējais garšīgais Elvis džūs, man liekas, tas bija Elvis džūs, ko es dzēru. Vai tī tas nebija Elvis džūs, es vairs neatsācu, bet es liekas, ka Francijā no šī tā piedzēros, ka tev ielēja, viņš ir cik viņam ir, 6,5 grādi, tev ielēja lielo pudeli, es mēs biju tādā vafelē toreiz. Bet normāli. Tā vajag iet uz krogiem, priecāties un baudīt dzīvi. Labi, ka tu izdarījām. Gadu, cik mēs neesam krogā bijuši, vai ne? Mēģis bizūkties ārā un atnāk uz krogu un iedzert kādu garšīgu dzērienu. Mēs nu pats skaitījām, cik ilgā laikā mēs esam atkal krogā. Kad mēs pēdējā esam bijuši divi tā krogā? Mēs saskaitījām, ka mēs bijām pirms 8 mēnešiem. Tad, kad mēs bijām, jā, tur, kur mēs bijām. 8 mēneši. Es vēl saprastu, ka nu 2, 3. Bet, ja kas godīgs, sirdī liekas, ka nesen tas bija. Tas bija oktobrs un tas bija Areco vecpilsētā. Ko es ar to izgribēju pastāstīt? Ah, nā, tas arī visu dāmi. Tas viņa teica, ka vairāk nav piedāvājumā ārzemju ali, ka ir pārsvarā tikai vietējie, un vietējie jau pa lielam visi ir pagaršot. Tas arī, jā, tas, es atkal iebraukšu savā tēmā. Tas ir tas viens moments, kad es neesmu atradis vēl to zīmolu, kurš Latvijā, kurš man liktos, ka ir mans mīļākais, jo manā skatījumā tieši alus darītājus mazās lielās nestrādā ar savu alus zīmolu. Lielām ir viena alga, jo aliņu pērk, un mazām laikam vienkārši nav finanses, lai kaut ko darīt.
es nevarētu pateikt, kāds zīmols ir kūriš, kas mums vēl ir. Kāds zīmols mums ir V1, ko mēs tā, kas, kur vēl palik mums kaut kas? Maldugons, man liekas, tas ir viņa zīmola, es zinu, ka mums viss vienalga, mūsu alu pērk, mums neko nevajag. Viņiem nav vispār, man liekas, nekāda tēla. Un tas laikam ir viss, bet nu varētu es tā, man liekas, ne daudz nolikt. Nu, nevis nolikt ar zemi, bet nav viņiem nekaut kādas izteiktas vērtības vai izteikt kaut kādi zīmola mērķi, par ko viņi iestājas, par ko viņi cīnās un vai kaut ko. Vienkārši ir alus, ar to mums arī pietiek viņu pērk, decīt. Tas tā kā, kad tu auzi lielāks, arvien mazāk, es jau vairākas reizes tu teici, ka arvien mazāk paliek lietas, kas spēj tevi iepriecināt, vai tevi uzrunāt, vai tu nespēj ar kaut ko identificēties. Ļoti maz paliek tās lietas, jo tad, kad tu esi redzējis visu kaut kādu bullshitu, tad dienas beigās ir tā, ka man jau prasās, lai ir tas bullshits. Bet lai tas bullshits ir tāds, kā es varu sevi identificēt ar to. Nu, piemēram, man liekas, ka vīriešiem tas būtu izteikti, tas ir rokas pulkstenis. Un es nerunāju par vietpulkstenim. Bet es runāju tur, piemēram, kaut kādam klasikām par pulksniem, kas maksā tur vairākus simts, ja ne tūkstoši. Kāds tas zīmols, kāda tā vērtība. Tas, man liekas, ir viens no tā, pie kā tu varētu atrast savējo, pieturēties un nemainīt nekad mūžā. Un iespējams, nu arī tas iespējams, tas pulksnes tev arī būs visu mūžu, bet nu tas ir tā fīča, kas varētu būt vīriešiem, kas strādā. Arī mašīnas markas diezgan. Mēs cilvēkam iepatīkās viena automārka un viņš viņam uzticās, tad viņš viņam arī, ja viena mašīna viņam kalpoja labi, tad arī nākošo viņas pirks no tā pārzīmē, viņš nemainīs, viņš nemeklēs, viņš neriskēs. Ir saprotams, ko es stāstu. Labi, taimers ir palicis pārāk daudz, es nezinu, kāpēc. Nav ar ko parunāties, tāpēc jā tā ir slepenā kluba sanāksme, lai mēs varam papļāpāt, jo... Tas, protams, ir opcija jums atbalstīt to, ko es daru ar vienu kafiju mēnesī. Tā kā paldies, un tiekamies jau slepenajā klubiņā. Kaut kā pēdējās tās dienas, kad likās, ka nu tu jau būs silts, nu tu jau būs foršs, un viņš bija tikai viss un beidzās, un atkal galvā liena tarakāni. Ļoti daudz stresa, ļoti daudz darbu, un tas viss. Tas viss kaut kā tāda nast, un tu nevari aiziet kaut kur un to visu izkrāmēt ārā. Nav kur īsti aizbraukt vai aizdoties. Visas mājiņas vai kaut kādas vietas pus brīvdienām ir vienkārši aizņemtas. Tāpēc, ka nu, visai Latvijai nav kur likties. Un, kaut kad esat dzirdējis, ka daudz tagad tāpat brauc un ceļo, kas ir forši maleši, bet es vēl neuzskatu, ka vēl ir tas labais laiks, lai to darīt. Es vēl ceru, ka aptuveni, kad mēs saņemsim otro šotu un otrajā šotā pateiks, ka visi čiki piki, jums ir divi šoti, jums ir līdz jūnijam jums jāiedod zaļā pase, jūs varat, tad ir jāzved mašīnu uz servisu, jāpasaka, lūdzu pārbaudiet visu, kas var ir tāds kategoriskais, kritiskais, viss, kas kritiskais var salūst un paskatīties, vai tur viss ir labi, tur nezinu, gultni, ātrumkārba, nezinu, kas tur vēl filtri jānomaina, vēl kaut kas. Bet vai varēs un vai gribēsies vairs, jo man ir riktīgi, pasties nedēļas nosēdējis, neesmu neko uzfilmējis, es nezinu, vai vispār būs iekšā kaut ko darīt, jo ir tāds, es tagad sāku saprast tos ārzemju satura ražotājus, kuri ir apstājušies, kuri vienkārši aizgājuši dīkstāvē, jo nekas nenotiek, nekā nav. Es kaut kur es arī iekāpsu bišķiņu, tā kā mazo pirkstiņu pamērcēs tajā mērcī, tā kā būs, es neko nedarīšu, kā es jutīšos, kas notiksies. Man tas pietrūks, man tas nepietrūks, man tas vispār vajadzīgs, man tas nav vajadzīgs. Nu, no vienas puses ir
kāpēc ir mazāk ir mūsu rīts pakārtojas tad, kā mostas bērns. Un ja bērns mostās mums tagad 6-7 no rīta, tad gulēt man ir jāaiziet ir nu, plus mīnus 10-11, lai es kaut cik būtu izgulējies un justos normāls. Tad saprotiet, ja es agrāk nostrādāju savu dienu, ķēros pie montāžu, pabeidz pat labi, 10 kaut vai pabeidz. Un tad vēl es kaut kādas 2-3 stundas iečilēju pie televizora. Tagad tā nevar. Un tāpēc arī pēc darba periodā es neko nedaru. Es eju uzreiz kaut ko tāpat, jau kaut kas jātais ēst vai kaut kas jāpiekārto. Un tās 3 stundas skaties kino vai YouTube vai papļāpā par kaut kādām tēmām un visu un beidzās diena. Tā kā principā, tā kā es neredzu īpaši, nu, kad kāds kliekt ārprāts, kur mums saturs, mums pietrūks saturu, mums vajag saturu, jo tajā tieši mirklī pirms, es man liekas, bija brīvdienas, es kaut kāds 3 klipus, man liekas, samontēju. Visi brīvdienas nosēdēju montēju. Nu, ne jau visas, bet katru brīvdienu es strādāju. Lai nepieviltu jūs, lai jums būtu ko pastīties. Un tad, man liekas, ka man austas rakstīja, ka daudz, ka nav laika noskatīties. Tad, kadom, varbūt ir pa daudz. Varbūt ir jāliek, nezinu, viens klips nedēļā. Bet tas tie atkarīgs tas, vai man bija ko darīt, vai man bija ko jums pastāstīt, vai man bija ko jums parādīt. Man tikai tā tie zinkārs pēc cik ilga laika jūs apainosieties, ka trūks saturs. Lai es zinu. Lai es zinu, ko es nedrīkst darīt. Jo man negribas nevienu, negribu jums likt vilties. Tā būs visprecīzāk, tik grūti brīžiem atrast pareizos vārdus. Labi, jūs jau jūtat, es sāku pagurt no runāšanas, es nezinu, ko es jums sastāstīju. Kaut ko es pastāstīju, kā es jūtos, kaut ko es pastāstīju, jo sajūtas ir... Nekad tāds nav bijis. Saka, nevar īsti saprast, kā var izvilkt ārā no tā savu, jo mēs bijām izgājuši ārā. Es neatsaucu, kur mēs bijām. Mēs kaut kā tajā pašā milzīgākajā veiklā aizgājām. Un arī, tā kā tur arī nav cilvēku, vispār necik, neviena tur nekā nav, tad arī liekas, ka tas arī īsti nav tas, jo nekas nestrādā. Nu, es nezinu, kas ir tas, kāpēc man liekas, ka kaut kas nav pareizi. Jo no vienas puses tu esi vesels, tu esi paēdis, bet no otras puses ir tāda sajūta, ka kaut kādām dzīves dzinulim ir nospiesta pauze. Nu, nevis tā, ka negribas dzīvot, bet tas mērķis, ja mūsu mērķis bija meklēt kaut ko jaunu, ceļot, filmēt, un tas viss bija tāds ļoti iegājis iekšā mūsu rutīnā, ka tu domā, kur tu brauksi, tu visu laiku skaties bildes, plāno, sarunājies, skaties ceļojumu raidījumus, un tad tu brauc. Tad, kad tu brauc, tu priecājies, skaties, filmē, neguli, slikti ēd, brauc ilgi, bet jūties superīgi. Un tad atbrauc mājās, un tad to montē vēl ilgi un lietas iekšā, un cilvēki redz, un cilvēki priecājas, un tas visu laiku ir tāds pacilājošs, ir tāds mēģis kaut ko darīt, ir saprotni, uz kuriem mēs virzamies, mēs kļūstam gudrāki, labāki, tolerantāki, mēs redzam pasauli, mēs papildinām sevi, mēs iegūstam citu veidu kultūru, mēs iegūstam dažādas situācijas, tur katru reizi pa lielam attīsti sevi. Tagad ir tāda sajūta, ka tu nevar attīstīt sevi. Tu nevari arī īsti neko izpētīt, nu, kaut kā tā. Tu vari atvērt tikai internetu un dzirdēt, cik viss ir slikti. Atvērt internetu un lasīt, kāds tu esi idiots. Tu vari atvērt internetu un heits, un heits, slepkavības. Un tas ļoti... zemapziņā psiholoģiski nospiež. Nospiež tas, ka neviens negrib taisīt nekādas radošās idejas, nospiež tas, ka nekur nevar aizbraukt projām un izveidināt galvu un redzēt kaut ko citu un sajusties, ka tu esi projām. Nevis tas, ka es tagad centīšos aizbraukt uz Siguldu un iztēloties, ka es esmu kaut kur citur.
jā, tad nezinu, tad 50 reizes Siguldu un mēģināšu savu ķermeni apmānīt, ka īstenībā es esmu alpos. Nav jau slikti tikai. Tik rati, kur var močīt ar ratiem. Tā kā tāds garās pārdomas par šī brīdī. Bet arī šobrīd es logu man ietekmē milzīgs pelēks mākonis un es... Duši vien, ka jūtos tieši tāpat kā jūs. Bet, kad cerēsim, ka paliks saulaināks, cerēsim, ka nāks kaut kāds arī labie momenti iekšā mums, mūsu ikdienā. Citādi es nezinu, man nav atbildes, es neesmu nekāds pareģotājs, kas mums ir jādara. Es redzu savu darbiņu, man šis viss ir jāpagaršo. Jā, beidās man ko stāstīt. Labi, paldies, ja es palikāt līdz beigām. Ja man brīžiem pietrūkst saturs latviešu valodā vai vienalga kaut kāds godīgs saturs, kur kāds kaut ko stāst un... Es nezinu. Man vajag atpūti, jā, man vajag kaut kādu atpūti no... Jā, man vajag to ceļojumu, es nevaru. Man vajag to ceļojumu. Tad es esmu nost no visa, prom no darbiem, prom no internetiem. Es esmu pie stūras, es esmu aiz kameras un tas man uzlādē manas baterijas. Šobrīd manas baterijas jau iet papildus paciņi, jau tur tā kā nopirkt tās sūdīgās, tās riktīgi kaut kāds lētās, tur vienkārši viņas maina katru dienu. Drīz man būs nodilušas tās atspirītas, man būs jāpārlodē schēmas, kas lādē manas baterijas. Jā, viss, čau!